kas ir atvasinātie finanšu instrumenti? Atvasinātie finanšu instrumenti ir vieni no sarežģītākajiem ieguldījumu veidiem, kuri ceļ finanšu tirgus efektivitāti. To vērtība ir atkarīga no citu aktīvu vērtības, piemēram, izejvielu, valūtu vai akciju cenām vai pat procentu likmēm. Atvasinātos finanšu instrumentus izmanto finanšu risku mazināšanai. Piemēram, zemnieks var vienoties par pieņemamu cenu savai ražai jau pirms tās novākšanas. Tie ir vieni no svarīgākajiem un plašāk lietotajiem finanšu instrumentiem pasaulē. Atvasināto finanšu instrumentu tirgus ir vairāk nekā 10 reizes lielāks par globālo akciju tirgu. Ieguldījumi atvasinātajos finanšu instrumentos var būt ļoti ienesīgi, bet risks arī ir ļoti augsts. Īpaši, ja ar tiem spekulē vai tajos iegulda aizņemtus līdzekļus.